Hei jau, dārgie draugi, jūs esat atpakaļ Uldons TV, un tā diena ir pienākusi jauns challenge. Un pie manīm ciemos ir mans bērnības draugs, un tas ir Rūģiņš. Kā jums visai vietot? Kā jums iet, dārgie? Nu ko, Rūģiņš, varbūt jūs kāds atceraties, Rūģiņš bija pie manis pagājušajā gadā, un mēs arī ar viņu taisījām kopīgus video, un Rūģiņš ir atpakaļ, un mēs arī uztaisīsim priekš jums interesantu challenge, un tas būs Chubby Bunny Challenge! Ojā, nu ko, jūs noteikti visi to zinat, šos burvīgos marshmallows, un paskatīsimies, kurš no mums var vairāk sabāst mutē šos zefīriņus. No homo, protams. Jā, dārgie draugi, tāpēc nepārprotiet, tas ir tikai un vienīgi šis būs šovs, paskatīsimies, kurš no mums vairāk sabāzīs šos zefīriņus mutē un spēs pateikt vārdu Chubby Bunny. Un zaudētājs būs tas, kuram vairs vienkārši neizdosies pateikt šos vārdus un vairs nevarēs sabāst vairāk iekšā. Nu ko, Rūģiņ, varam vaļā šos burvīgos marshmallows? Es jums neesmu mazreiz. Jā, Rūģiņš nav viņas vēl ēdis. Es viņas esmu provējis, jā, mani ļoti garšo. Es domāju, ka arī jums visiem ļoti garšie. O, vienkārši, perfekt. Oh my god. Nā, iedod zirdiņam arī pavasīt. Jā. Nu ko, Rūģiņ, aiziet, sākam? Šķīvi. Tā, mēs noliksim apakšā šķīvīšu, jo mazums. Mazums mums būs visādas. Šļakatas. Nu ko, Rūģiņ, davai pa pirmajam. Tā, es ņemšu vienu un Rūģiņš ņems vienu. Nu ko, davai tu pirmais. Ej, lielāk neko ir domāju. Chubby Bunny. O, labi. Tā, marais. Es parasti, nu teiktu, davai. Liels ir. Liels? Kritīgi. Chubby Bunny. Ejo, nedrīkst viņš kūst, mutē. Chubby Bunny. O, divi. Tā, es ņem otrā. Nu. Chubby Bunny. Lai liek viņu tagad. Trešais Rūģiņam. Chubby Bunny. O, ir ok. Nevarēj, nebūt. That's what she said. Chubby Bunny. Ir 2-3. Chubby Bunny. O, Chubby Bunny! Tāpēc jūs tēs var vēl! Chubby Bunny! O, piektais uz vienu! Jā! Es tev vēl skaļu! Chubby Bunny! Tāpēc jūs! Chubby Bunny! O, labi! Es jūs! Iztais visājums! Chubby Bunny! Šatīt ir vēl? Vēl mēs tāds vēl ceļas mutē! Chubby Bunny! Chubby Bunny! Ej, tu nos!
Ej, sunos, rūžiņš, šitas bija labs! Es, man liekas, apstājos pie kaut kādiem astoņiem vai... Izskaita tagad kaut kā! Ai! Man bija septiņi. Tev bija septiņi, jā! Tas bija, what? Nu ko, nu, es domāju, es pielikšu apakšā, kad varēs redzēt, cik mēs katrs apēdām. Jā. Nu, bet tie ir garšīgi, vai ne? Es domāju, mēs varētu vēl normāli vienu apēst. Jā. Davai. Šķiet, tagad sūk vēst. Jā. Bet tie ir labi, ne? Garšīgi. Tāpēc, nu ko, dargie? Es domāju, uzvarēju šajā challenge'ā draudzība. Principā, bija diezgan interesanti. Bija labi pamēģināt šo challenge, jo es esmu ļoti daudz redzējis, kā citi to bija darījuši, bet mēs paši to nebijām darījuši un izdomājām, var to izdarīt. Tāpēc liels paldies, ka noskatījāties šo video un gaidiet rūdžiņu arī nākamojos mūsējos kopējos video. Es domāju, ka tāda būs. Protams, jā. Un uz tikšanos, dargie draugi, lai jums veicās un pīsiņš! Pīsiņš!